Turpinot izzināt seno skolu vēsturi, šajā reizē apskatīsim Smārdes pamatskolu un Viesītes vidusskolu, kas ir vietas, kur mainījušās paaudzes, iegūt izglītību un veidojušās spilgtas personības. Smārdes pamatskola atrodas Smārdes pagasta Tukuma novadā. Šajā pusē bērnu skaits laika gaitā ir audzis, un arī šodien skolā čalo bērnu smiekli, tiek gūtas zināšanas un jaunas iemaņas katra topošā talanta attīstībai. Smārdes pagastā vispār divas skolas, bet šī tad ir lielākā, šī ir pamatskola. Un vēl mums ir sešas pirmsskolas grupiņas, kas padara faktiski šo par divām iestādēm vienā, jo daudz bērnu dārzi ir pat varbūt ar mazāk grupiņām Latvijā. Skolēnu skaits visu laiku ir audzis, un mums tāds iekšējais joks, lai cik garderobas skapīšus mēs pirktu, visu laiku pietrūkst. Un šobrīd esam izauguši jau līdz 196 skolēniem skolas vecumā un 106 skolēniem pirmsskolā. Ieskatoties vēstures lapaspusēs, redzam, ka skolas sākums ir meklējams 1920. Gadā, kad tā laika pagasta vadība pieņēma lēmumu, ka arī Smārdes pusē apkārtnē esošiem bērniem ir jābūt vietai, kur iegūt izglītību. Jo 1920. Gadā piedāvāja Meškunga māju āmarniekus kā vietu, kur sākt mācīties. Un tur mācījās bērni no 7 līdz 16 gadu vecumam. Un par pirmo skolotāju kļuva Lidija Braucēja. Ar Lidiju Braucēju Smārdes skolas vēsture saistās diezgan ilgus gadus, jo faktiski visu to periodu, kamēr tika uzcelta tā mūsu tagad saucamā vecā skola, faktiski visu laiku Lidija Braucēja nodarbojās ar bērnu izglītošanu dažādos laikos un, jāsaka, dažādās mājās. Lidija Braucēja par skolas vadītāju nostrādāja 25 gadu garumā. Viņas galvenā dzīves misija bija dot bērniem izglītību. Tādējādi skolotājas amatā Lidija Braucēja kopumā izvadīja 38 darba gadus. Skolas ēka kā tāda sāka būvēt 1923. 24. Mācību gadā, un nākošajā tur varēja sākties mācības. Bet pirms tam notika dažādās mājās, kur nu tas bija iespējams, un tad, kad uzcēla skolu, tad tā jau varēja kļūt par diezgan nopietnu mācību iestādi, un tāda tā arī bija, un pastāvēja šī skola līdz pat 1975. Gadam, kad tika uzcelta jaunā skola. Otra direktore, par kuru man gribas, kas ir nākošais posms, ir direktore Rita Pāvula. Viņa bija tā, kura saprata, ka skolā ir jāaug. Un viņas faktiski dzīves un darba galvenais mērķis bija uzcelt jaunu skolu. 1975. Gada 1. septembris tika atklāts jaunajā skolas ēkā. Plašas, jaunas klašu telpas, moderna un sakārtota mācība vide veicināja aizvien jaunu skolēnu pieplūdumu. Nākošos gados bija nepieciešams pilnveidot skolas apkārtni. Nebija vēl stadiona. Par stadionu būvu bija jādomā. Un tomēr tā jau bija ļoti liela skolas izaugsme visiem bērniem skaistā jaunā ēkā. Rita Pāvula par direktoru nostrādāja 20 gadus. Un pēc tam tādā 5 gadu periodā notika direktora maiņa, kur katrs nostrādāja nelielu laika periodu. Un tad 1988. Gadā savukārt trešā direktora, kas ļoti ilgstoši nostrādāja kopumā 33 gadus, ir Gunta Lāce. Un arī tas ir laiks, kad skola ir augusi. 2006. Gadā radās nepieciešamība pēc bērnu dārza izbūves. Guntas Lāces laikā šis sapnis tika arī īstenots. Sākumā domāju, ka to bērnu nebūs tik daudz, un ēku uzcēla daudz par mazu. Un tad bija bērndārs tāpus jāpaplašina, un tā nemitīgi mēs augam un augam. Nākošais solis bija 2009. Gads, kad bija iepriekšējā reģionālā reforma. Mēs dzīvojām bez aktu zāles, jo skolā bija tikai lielā skaistā sporta zāle. Un tad mūsu tā laika pagasta vadība nolēma, ka ir jāceļ zāle, ka jāceļ skolai kā piebūve, kā Smārdes pagasta, brīvo aktivitāšu un kultūras centrs. Un tā mēs tikām pie šīs saucamās jaunās daļas.
pēc tam nākošajos gados mēs sapratām, ka ir jārenovē stadions. Ir vajadzīgs labāks sporta laukums. Tas tika izdarīts pēc tam nākošajos gados. Un es ceru, ka arī tagad ar direktori, jauno direktoru, mēs darīsim tieši to pašu. Skola domās par to, kā paplašināties, kā pilnveidoties, kā radīt kaut ko jaunu, nebijušu, lai mūsu bērni, kas šeit grib mācīties, lai viņiem būtu visas iespējas. Es esmu sākusi strādāt gan nesen, šis ir otrais gads šajā darba vietā, bet tas, ko es jau esmu pati sev piefiksējusi, ka es domāju, jā, mana skola, tas ir saistīts ar cilvēkiem. Protams, ir svarīga vieta, ir svarīga ēka, ir svarīgs stadions un viss pārējais, bet skolotāji, tad, kad viņi satiekas skolotāju istabā un visi čalo un izlēmj, man šodien stunda tur, es iešu pie tevis un aiziet viņi pārīšos uz tām stundām vai sēž sporta skolā, saka, kā man šobrīd nav iedvesmas iet uz stundu un viena jautā, bet kura tev klase? Septītie, tie mani bijuši iesēju vadīt sportu. Protams, ka tas nav viss 40 minūtes, bet tad, kad es šo redzu, es tik ļoti sajūtas, tie ir mani skolotāji un tieši tāpat par skolāniem. Un viens ir tie, protams, mums vienmēr būs tie ar augstajiem sasniegumiem, kuriem būs olimpiādes, kuri būs talanti. Un man vienmēr ir jautājums, un kur tad visi tie pārējie. Un tad, kad es ieraugu tajā bērnā dzirksti, ka viņš kaut ko grib, vai ka viņš ir pārvarējis sevi, pieņemsim, dusmīgs viņš ir bijis, un viņš ir ticis galā, un tad es tik ļoti lepojos ar to, ka viņš var šeit kļūt par to savu labāko versiju. Tas varbūt šobrīd Latvijā tiek bieži lietots un šķiet tāda novalkāta frāze, bet tā nevar nekad būt novalkāta, jo būt manā versijā, man atzītam tāds, kā es esmu. Un tad, kad es to redzu skolānos, tad es lepojos ar katru, kurš te ir ar katru cilvēku. Kurš ir Smārdē. Gadu gaitā daudz ir kļuvusi par Smārdes pamatskolas absolventiem, ir notikusi paaudžu maiņa, un nu, bijušie skolēni ir arī kļuvusi par Smārdes pamatskolas skolotājiem. Pieaug ne tikai skolēnu skaits, bet to absolventu skaits, kas strādā mūsu skolā, jo jau 17 no bijušajiem skolēniem šobrīd ir darbinieki, gan tehniskie darbinieki, gan skolotāji, dažādos amatos, protams, dažādas intereses skolotājiem. Man liekas, tas, ka vietējie smārdenieki turpina būt Smārdē, tās ir dzimtas. Un tās ir dzimtas, kas ir stipras vietas pamats vispār, un skola ir arī taiskaitā tas centrs. Skolai ir arī savi simboli, kas gadu gaitā ir pilnveidojušies. Simbols ir mūsu skolas karogs. Pagājušā gadsimta 30. gados to veidoja Fritz Braucējs. Bet visu padomu laikus tas netika realizēts. Un tikai 2000. Gadā pēc Fritz Braucēja metiem tika izveidots karoga uzmetums un 2000. Gadā karogs tika izšūts to Tukuma Raiņa ģimnāzijas mājaturības skolotāja Una Gaile. Un 2016. Martā mūsu skolas karogs tika iesvētīts. Otrs nozīmīgākais Smārdes pamatskolas simbols ir dziesma, kas gan sākotnēji nav kalpojis skolas mērķim, bet šodien tā ir kļūst par visu Smārdes iedzīvotāju nozīmīgu skaņu darbu. Sākumā tā bija kā sieviešu ansamblim rakstītā dziesma, bet tad laikam ejot sapratām, ka labākas dziesmas jau pagaidām mums nav. Un tā tika izveidot, ka to iedziedāja dažādi cilvēki Smārdes pagastā. Gan operas soliste Evija Martinsone, gan dzieda arī mūsu tā laika pagasta priekšādātājs, tagad domas priekšādātājs Gundars Svaiža. Dzied mūsu skolotājs Armīte Dabare, kas ir arī mūsu skolas absolventi un daudz, daudz citi. Līdz ar to varētu teikt, bet tas nav tikai skolai, tas ir visam mūsu pagastam. Ar Smārdes skolu saistās daudz Latvijas cilvēku atmiņas. Staigājot pa skolas gaitiņiem, ir rodamas arī vēstures liecības, kas pagātni savija ar mūsdienām. Šī glezna ir, es domāju, šobrīd viena no visvēsturiskākajām mūsu gleznām, kuru ir gleznojusi māksliniece Emīlija Mērniece,
kur kādreiz strādāja mūsu skolā par zīmēšanas skolotāju. Un kā objektu viņa ir izvēlējusies mūsu veco skolu, kurā ilgus gadus bija skola, bet kopš 1975. gada, kad skola tika uzcelta citā vietā, tā mums palika tāda vēstures liecība. Un arī šī skolniece, kas ir 1. septembrī uzgleznota ar gladiolu rokās, ir mūsu absolvente un šobrīd mūsu skolas darbiniece Sarmīte Skaps. Jāatzīmē, ka skolas absolventi ir tie, kas uztur skolas garu cauri gadu desmitiem, tādēļ skola ar tiem īpaši lepojas. Pirmkārt, tas ir dzejnieks Jānis Baltvilks, jo šeit ir viņa dzimtās mājas, šeit viņš ir dzīvojis un šeit viņš ir mācījies skolā. Mēs lepojamies ar operas solisti Eviju Martinsoni, kura ir mūsu absolvente. Mēs lepojamies ar Lauru Strautmani, kurš ir viens no labākajiem Latvijas šāvējiem un šobrīd gūst ļoti labus rezultātus gan Eiropas, gan pasaules mērogā. Mēs lepojamies ar uzņēmēju Andri Ramoliņu, kurš ir mūsu absolvents, kurš jau iepriekšējos gados ir ļoti, ļoti mūs atbalstījis. Un šogad, šī gadā Andris Smadz pagastam kopā nu, ar savu uzņēmumu ziedo 50 000 eiro, lai radītu mūsu Smadz pagasta bērniem un jauniešiem kādu vēl labu vietu, kur viņiem atpūsties un nodarboties. Mēs lepojamies ar Tukuma novada domas priekšsēdētāju Gundaru Važu, kurš ir mūsu absolvents. Mēs lepojamies ar Agri Bērziņu. Viņš ir šobrīd ķīmijas zinātņu doktors. Šeit mācoties mūsu skolā sākās viņa labie rezultāti piedaloties olimpiādēs. Un es domāju, ka daudz mums tādu. Raugoties nākotnē, Smārdas pamatskolas misija ir nodrošināt vietējiem bērniem izglītības iespējas tuvāk viņu dzīves vietai. Protams, mums vienmēr šķiet, ka telpa ir par mazu un varētu būt vairāk, bet tas, ko es gribu būvēt un kas ir mana iekšējā pārliecība, ir cilvēka personība. Mēs šobrīd fokusējamies arī uz sociālo emocionālo mācīšanos, kas ir būt man. Un man liekas būvēt to cilvēku, nevis šobrīd tik daudz varbūt telpu, ir tas mans aicinājums un mans uzdevums. Un, protams, tad, kad tam cilvēkam ir vajadzības pēc vēl papildu vietas, kur būt, protams, ka tajā brīdī mans uzdevums ir to nodrošināt. Labdien! Mēs atrodamies pie Viesītes vidusskolas. Viesītes vidusskola sastāv no divām daļām. Senākā ēka, kas tika būvēta 1933. Gadā, un otrā daļa, kas mazliet jaunāka, 1962. Gadā. Tomēr izglītības ceļš Viesītē ir sācies jau stipri agrāk. Mēs pašlaik atrodamies tātad Viesītes muzeja sēlija, vienā no nodaļām. Mums ir divas muzeja nodaļas un šī ir Paula Stradiņa skola. Tātad pašos pirmsākumos jau 1881. Gadā šeit tiek uzbūvēta un atklāta Viesītes pagasta skola. Un tātad šeit arī ir bijusi Viesītes pamatskola, gan 6, gan 7 klases. Un tāpat tā šeit ir arī 50 gadus bijusi Krievu skola. Šajā skolā, protams, ir mācījušies arī ļoti daudzi apkārtējie bērni. Un arī tajos laikos, kad Viesītē jau ceļ vidusskolā, tad šeit paliek vairāk varbūt arī lauku bērni un pilsētas bērni vairāk dodas uz Viesītes vidusskolu, turpina mācības. Bet, nu, protams, ļoti daudzi pazīstami, Latvijā pazīstami cilvēki arī šeit ir mācījušies un strādājuši šajā skolā.
Un tātad pēc skolas likvidācijas, nu jau būs 10 gadi, kā šajā skolā ir izveidots muzejs. Kad šeit izveidoja muzeju, tikai pēc tam šai skolai tika piešķirts profesora Paula Stradiņa vārds. Un tieši pateicoties profesoram Paulam Stradiņam, Viesītē tapa jaunā skolas ēka. 28. Gadā bija pilsētas tiesības Viesītē ieguva, un tad tika celta šī skola, Baltā skola. Un arī šeit pie šīs celtniecības un arī pie projektēšanas palīdzēja Paulus Stradiņš. Un pēc tam izrādās, ka arī liktenīgi mūsu pilsētas patriots viņš ir, arī pie jaunā korpusa celtniecības, arī viņš bija augstākās padomes deputāts, arī bija cilvēks, kas atbalstīja šo projektu. Ja jūs apskatāties, tad var redzēt tas tornis līdzīgs kā Stradiņu slimnīcā. Ja? Tad tas pats arhitekts un ideja tāda pati bija šai ēkai. Sākotnēji skola pildīja gan pamatskolas, gan arodskolas funkcijas. Vēlāk audzēkņu skaits strauji pieauga, un tādējādi 1944. Gadā tika pieņemts lēmums par vidusskolas izveidi. Vāciešu karaspēka vairs nebija, tika atklāta Viesītes vidusskola, un pirmais izlaidums vēl šajā vecajā ēkā bija 1949. Gadā. Šodien Viesītes vidusskolai ir vairākas izglītības īstenošanas vietas, jeb filiāles. Šobrīd mums te daudz vietas nav, te pirmās otrās klases atrodas bērndārza Zīlīte teritorijā, telpās. Un arī mums pavisam nesen ir vēl viena izglītības programma īstenošanas vieta – Rites pamatskola. Rites pamatskola pievienoja Viesītes vidusskolai. Un tā mēs mazliet paglābām šo skolu, kur bija mazs skolā no skaits. Un šobrīd mums kopā, tātad mēs jau vairākus gadus strādājam šādā te saistībā. Lielākais skolas lepnums ir pedagogi. Kā arī visai pedagogu saimei, ir neizsakāms prieks un lepnums dzirdot izskanām audzēkņu vārdus pasaulē. Mēs tagad atrodamies Viesītes vidusskolas jaunā korpusa, otrajā stāvā. Šeit jūs redzat arī gleznu izstādi, ko mums ir sarūpējusi plenēra dalībnieki Sēlija un galvenais mūsu skolas absolvente Ligita Caune, kas visu to ir organizējusi. Mūsu skolā ir bijuši, nu, var teikt, slaveni skolotāji, un pēc tam tie skolēni, viņu absolventi, ir turpinājuši tās iesāktās gaitas, ko skolotāji ir mācījuši. Kā jūs redzējāt, šeit ir gleznu izstāde, kur kādu laiku skolotājiem, kad Sinskim pateicoties, ļoti daudz Viesītes vidusskolas skolēni kļuva par māksliniekiem vai arī jau turpināja savu izglītību, lai apgūtu šo mākslu. Un, saprotams, mēs ļoti lepojamies ar eksministru Kārli Greiškalnu, kurš ir vienmēr te visos pasākumos, gan skolas pasākumos, gan arī ir piedalījies dažādu sporta sacensību organizēšanā. Manuprāt, kontekstā ar Viesītes vidusskolu ļoti nozīmīga lieta, kad Viesītes vidusskolas absolvente, kas beigus Viesītes vidusskolu Ligita Caune, kas ir māksliniece, gleznotāja. Viņa ir dzimusi dzelzceļnieka ģimenē, tātad, kas arī mūsu muzejam ļoti nozīmīgi. Un tātad viņa ir tāda Sēlijas un Viesītes patriote, Viesītes goda pilsone. Un tātad Viesītē katru otro gadu tiek rīkoti mākslas plenēri. Un viņa ir izveidojusi tātad arī šo Sēlijas palete, tātad mākslas plenēru organizē viņa, un Ligita Caune ir arī tā, kas ir izveidojusi Kasinska balvu. Tātad šī balva ir skolēniem saistība ne tikai no Viesītes vidusskolas, bet arī no novada agrāk bija skolēni, kas ļoti labi zīmē, iesūta savus darbiņus, un Ligita ir šīs Kasinska balvas izveidotāja. Un Ligita Caune Viesītes Luterāņu baznīcai ir gleznojusi altāru gleznu ticība, cerība, mīlestība. Un neatņemama Viesītes vidusskolas sastāvdaļa ir sporta dzīve, jo ik gadu notiek centieni pierādīt savu profesionalitāti ne tikai vietējā, bet arī valsts līmenī, piedaloties dažādās sacensībās. Te ir no dažādiem laikiem. Jāsaka, ka mums ir sportā, nu, galvenais numur viens sporta veids bija volejbols, kaut gan labi panākumi bija arī viegli atlētikā. Šobrīd arī futbols ir
populārs, jo tā ir sporta skola, kur daudz grupas un mūsu skolēni piedalās, bet it īpaši par volejbolu. Skolotāja Spārniņa laikā tātad, nu, te notika ne tikai Latvijas mēroga sacensības, bet Viesītes vidusskolas komanda bija PSRS čempioni skolnieku grupā. Un tā plejāde volejbolistu visu laiku ir spēlējuši, un šobrīd ir tā, ka mums skolā notiek arī Republikas veterānu sacensības volejbolā, un šeit ir liela daļa šo komandu ir Viesītes vidusskolas absolventi, kas piedalās šajās sacensībās. Nu, lielākie panākumi, saprotams, bija tai plejādē volejbolistu, kas te bija pirmie pie skolotāja Spārniņa, bet pēc tam ik pēc brīža arī uzradās komandas, kas Latvijas čempionātā piedalījās skolēnu. Dažreiz ar labākiem panākumiem, dažreiz ar lielākiem, ir arī otrā vieta republikā bijusi, nu, pēc tam pārī ir varbūt mazāki sasniegumi, bet arī rajona sacensībās un arī šobrīd ļoti populāri bija šie te ārā volejbola sacensības un tur arī atsevišķām komandām, grupām, pat grupām, jā, izdevās labu sasniegumus. Mēs atrodamies kultūras centrā Sēlijā. Tas ir iepriekšējais Viesītes kultūras pils. Un saistībā ar skolu gribētu teikt, ka tā arī ir mūsu viena no filiālēm. Jo visi lielie pasākumi notiek šajās telpās, gan lielajā zālē, aktu zālē, gan šeit tradīciju zālē, gan arī skolēnu pasākumi deju zālē. Un vēl arī tas, ka mēs gandrīz augšā esam vienu zāli okupējuši, kur mūsu dejotāji. Tā kā mums šī sadarbība ir ilgus gadus, patīkam mums ar kultūras nama direktori šī sadarbība jau visu šo laiku, kamēr es esmu Viesītes vidusskolas direktors. Un varbūt arī tā, ka šo kultūras pili, mēs jau viņu saucam kā Viesītes kultūras pils, visu celtniecību pabeidza arī tad, kad Viesītes novads bija. Un viens no nosacījumiem bija, ka šie līdzekļi tiek ieguldīti šeit, ka te arī būs skolai vieta, kur tātad organizēt savus pasākumus. Un šeit, šajā tradīciju zālē, tuvojoties svētkiem, gribētos novēlēt visiem, gan viesītiešiem, gan mūsu skolēniem, gan skolotājiem, lai tie būtu priecīgi svētki. Nekur nav pandēmija aizgājusi. Lai mēs visi būtu veseli, vēl ir krīze ekonomiskā, mēs gaidām jauno valdību, mēs gaidām, lai jaunais parlaments strādātu cilvēku labā. Novēlu šo un lai viss mums izdodas.